Atmaksas ātrums nav atkarīgs no tā, kad jūs iesniedzat deklarāciju. Nu, tas ir atkarīgs no pārbaudāmās informācijas apjoma, sarežģītības un tā tālāk. Ja. Protams, ka ja tā deklarācija ir pietiekami vienkārša, nu, minēšana varbūt nav bez čekiem un varbūt viena darba vieta. Nu, nekā daudz tur nav ko pārbaudīt, viss ir kārtībā. Cilvēks ir strādājis pilnu gadu, grāmatiņa ir iesniegta, atvieglojumi piemēroti. Nu, salīdzinoši vienkārši. Var gadīties, jā, ka šī gadījumā ir ātrāk, bet tas nebūs kritērijs vai nebūs rādītājs, ka tas būs tiešām ātrāk. Varbūt mēs šo te cilvēku atsevišķi pārbaudīsim, ko viņš varbūt vēl nav nodeklarējis. Ja? Un tas paņems attiecīgi papildus laiku. Tā kā gribētu teikt, ka lielākā daļa šī naktī iesniegtās deklarācijas, viņas gala rezultātā izrādās kļūdainas. Ja, jo pēc tam izrādās, ka kaut kas nav papildus nodeklarēts, kaut kas ir aizmirsts nodeklarēta, tāpat tās jāņem vērā, ja man ir saimnieciskā darbība, tad tajā pusnaktī man arī tie saimnieciskās darbības rādītāji ir jāpievieno. Nepietiks, ka es iesniegšu deklarāciju, nodeklarējot šo te pārmaksu, un par visu aizmirstot un gaidot šo te pārmaksu. Ja ir saimnieciskā darbība, tad tajā pusnaktī ir jāsēž un jādarbojas un jāliek viss klāt ir.